Savs darbs ir jāmīl, lai patiešām gūtu panākumus. Lauku partnerība Lielupe. Viena no aptuveni 40 vietējās rīcības grupām Latvijā, kas nodrošina līderu finansējuma iespēju izmantošanu lauku teritorijā. Lauku partnerība Lielupe jau no pirmsākumiem vērsta uz vietējo iedzīvotāju dzīves kvalitātes uzlabošanu. Nevelti biedrības vīzija un sauklis ir Jelgavas un Ozolnieku novads Manas mājas Zemgalē. Tieši uzņēmējdarbība būs mūsu prioritāte jaunajā vietējās attīstības stratēģijā, jo uzņēmējdarbības attīstībai un projektiem plānojam novirzīt vismaz pusi no šī pieejamā finansējuma līderu projektiem, kas būs tieši Jelgavas un Ozolnieku novada lauku teritorijas attīstībai. Pagājušajā gadā biedrība Pārtikas amatnieki ieguvuši titulu Dish projekts 2014, kas ļāvis iegādāties tirdzniecības treilerus un aprīkojumu, sekmējot viņu amatnieku dalību vietējos tirdziņos. Man liekas, ka Dish projektā ieguvēji ir pircēji ar to, ka viņi var nopirkt mūsu produkciju jebkurā laikā, kad viņi var ieiet, viņi dabūt arī svaigu, jo mēs viņu piegādājam svaigā veidā, un mēs vienmēr arī cenšamies, lai viņiem būtu kvalitatīva produkcija. Tas nav tā, ka mums ir jāmeklē kaut kur, bet viņš var ieiet jebkurā laikā un nopērkt tieši malkaunu sīru. Es lepojos ar to, ko es daru, un darbs ir tas, kad es varu nodrošināt ģimeni, man ir darbs bez tā visa, un jā, tas ir tas, ka man ir darbs, un es esmu nodrošinājis gan sevi, gan savus bērnus, jo sīra biznesu uzsāka puisis, kuram bija 17 gadi, kurš neaizbrauc uz ārzemēm. Tā kā viņš man ir teicis, es tev atstāju biznesu, strādā darbu, dari, bet viņam ir atkal savs bizness. Visu vasaru turpināsim darbu pie vietējās attīstības stratēģijas izstrādes un aicinām arī uzņēmējus aktīvi iesaistīties, nākt ar idejām un priekšlikumiem, lai mēs visas idejas būtu uzklausījuši un iekļāvuši šajā dokumentā, lai nebūtu tā, ka tad, kad izsludinām projektu konkursu, kāda ideja tomēr nav. Ja, tad aicinām aktīvi iesaistīties un nākt ar priekšlikumiem, un finansējumam varēs pieteikties sākot no nākamā gada sākuma. Un plānots, ka uzņēmējiem šis atbalsts, Eiropas Savienības atbalsts, būs līdz 70%, un projekti varēs būt no 50 000 eiro līdz 100 000 eiro. Jaunie uzņēmēji ir aktīvi un saskata iespējas attīstīties mājražošanas jomā. Lolita Duge ir vietējā ražotāja, kura audzē piparmētru un rada ne tikai gardas tējas, bet arī garšvielas un pat kosmētikas līdzekļus. Tā ir sava veida, nezinu, vai tā ir zīme vai čuksti no augšas, kas pēkšņi kādā vakarā deva atskārsmi, kāpēc neaudzēt piparmētrus. Nepamēģināt startēt šajā jomā, kas varbūt ir sveša, bet augs pats par sevi ļoti pazīstams. Un zināms jau no vecmāmiņu laikiem, un tēja jau izsenis zināmu latviešiem. Tādā ziņā nekas it kā jauns nav, bet tālāk, kad iepazīstot šīs piparmētras īpašības, radās ideja par piparmētru sīrupu, tālāk jau par piparmētru pulveri, par sejas toniku, un ar to nebeidzās. Idejas arvien rodas, un tā kā tiks izmēģināt vēl dažādi veidi, kā šīs piparmētras padarīt populāras, visiem zināmas, lai visiem dotu jaunas garšas baudas. Jāsaka, ka mājražotāji ir aktīvi Jelgavas un Ozolnieku novada uzņēmēji. Mājražotāji varēs līderu projektos iesaistīties un attīstīt jaunu produkcijas ražošanu, piemēram, iegādāties iekārtu un aprīkojumu. Tāpat saredzam perspektīvu mājražošanas attīstībai, iesaistoties turismā. Ar līderu projektiem mēs rosinam katru iedzīvotāju padomāt par jaunām idejām, par jaunām iecerēm, par jauniem uzņēmējdarbības projektiem. Kā jau minēju, ka uzņēmējdarbība tomēr būs mūsu prioritāte nākamajos 10 gados.